Labdien! Rīgas 5. vidusskolas, Āgenskalna ģimnāzijas un Rīgas valsts vācu ģimnāzijas absolventi. Pavisam drīz šeit, Hanzas peronā, mēs tiksimies uz skolas absolventu salidojumu. Kas notiks salidojumā, es tev parādīšu. Ejam! Šajā placī būs apskatāms nostaļģijas stūris un būs iespēja nofotografēties ar saviem skolas biedriem, klases biedriem un klases audzinātājiem. Bet tas ir tikai sākums. Ejam tālāk! Pulkstens 17.30 šajā zālē izrādīsim filmu par skolas vēsturi – pirmais gadsimts Āgenskalnā. Nenokavē, filma ir tiešām interesanta un aizraujoša. Bet ejam tālāk! Paskaties, cik te ir daudz rūmas. Šo rūmu mēs aizpildīsim ar aktivitātēm, kā piemēram novus, skolas pasts un citiem pārsteigumiem. Skolotājs Māris Zvaigzne ir sastādījis grāmatu par skolas vēsturi. To tu varēsi iegādāties saldojuma laikā. Tur ir fotogrāfijas, iespējams atradīs arī sevi. Manis tur nav, es pārbaudīju, bet iespējams esi tu. Hanzas perona lokomotīvē varēs iegādāties dažādus dzērienus un uzkodas visām gaumēm. Galvenajā zālē pašā galā būs skatuve ar oficiālajām uzrunām, ar muzikāliem priekšnesumiem, un darbosies skolas laika DJs Māris Ozoliņš. Un šeit paskaties, cik daudz vietas deju placim. Protams, būs arī galdiņi pie kā apsēsties, bet tas tajā stūrī. Galvenais tomēr ir padejot un satikties ar savējiem. Tiekamies!